Talkā izsakoties par Latvijas kurpītes baltā vai Gaida, ka Vatikāns būs Rīga. Kuras top tur pilsētnieka ateljē netālu no Vatikāna. Tā vietā pāvests Francisks gan ikdienā, gan vizītēs dodas parastās un praktiskās melnās kurpēs, kā jebkurš priesters. Un viņam līdz ir arī panāsāt somu personiskajām mantām. Parasti izkāpjot, to nes viņa palīgi, bet iekāpjot lidmašīnā, Romas pavests to nes pats. Un šī vecā apružātā soma ļoti bieži nonāk arī, protams, mediju uzmanības lokā. Šo vienkāršību, uz kuru uzstāja pats Vatikāna saimnieks, Vatikāns lūdzu ievērot arī pārstāvu Vatrīgā, kur pavests kādu laiku atpūtīsies pēc vizītes pirmās daļas, kas ir tiešām... Var ir laiks jau tāds? Nu, aiza izslēgts. Satīk, ka piebrauc ar trapu. Mēs varam nospēt pauzīti. Tieši pa šo priekšējo daļu izkāps katoļu baznīcas vadītājs. Atgādināšu, ka pārstam ir gan laicīgā valsts galvas, gan arī garīgā līdera loma. Tas tiek īpaši atgādināts parasti šādās vizītēs, kad ņemot vērā mūsdienu rietumu sabiedrību sekulārismu. Dažkārt atskan arī kritika par izmaksām, kādas tiek veltītas šiem vizītēm. Te ir jāievēro, ka faktiski tās ir caurmārā līdzīgas visai parastiem izdevumiem, kuras parasti diplomātiskā sadarbība un valsts vizīšu apmaiņa. Un, protams, katra valsts var individuāli izvēlēties, veikt kaut kādas papildus darbības. Latvijas gadījumā tostarp arī noteikt šo te brīvo dienu, kas daļai noteikti motivēta arī ar nepieciešamību lielai daļai ticīgo doties uz Aglonas baziliku, kur ir iespējams satikt pavestu un piedalīties viņa celibrātajā svētajā misē. Mēs jau arī redzējām žurnālistus uz platformas. Šai vizītē ir pievērsta patiešām liela uzmanība, vairāk nekā iespējams jebkuri citi mūsu valsts simtgads pasākums nāks starptautiskajos medijos. Šī ir otrā Romas pavesta vizīte Latvijā un Baltijas valstīs pirmā. Un kaut kā izdarēt? 1993. gadā, kad arī septembrī, tiesa septembra pirmajā dekādē, Latvijā ieradās tā laika pavests Jānis Pāvils otrais. Nu, šeit jūs arī redzat, kadros tiek rādīta mediju platforma, kur lauc, cik daudz. Īpaši drošības procedūras gājušiem medijiem ir iespējas Latvijā fiksēt vizītes vienu no atslēgas brīžiem šo te tradicionālo ceremoniālo ierašanos, kurā varbūt ir maz pārsteiguma, tā praktiski ir vienāda visās valstīs, un tomēr ļaudis sagaid šos kadrus, ļaudis arī atceroties to, ka Jānis Pāvils otrais ierodoties lidostā noskupstīja zemi, ir dzirdēts, ka ļaudis uzdot arī šo jautājumu. Interesanti, vai šis Pāvils vai Pāvils Francis darīs tāpat? Nu, bet viņš izies pa pirmiem. Jūs redzat, kā pa otro trapu, kas ir kāptas pie lidmašīnas astes daļas, izkāp liela daļa pavadošās delegācijas, tos tep arī vairāki desmiti žurnālistu, lielākā daļa no tiem ir starptautiskie žurnālisti, kas pavada pavesta vizītē. Gaidam. Gaidam. Citu medijiem pašiem ir jāsat ceļojuma cena, tā tas ir bijis vienmēr un pērn. 30 starptautisko ziņu aģentūru un ILO pasaules mediju pārstāvies niedz oficiāls sūdzību Vatikānam par neatbilstošu augstām šo lidojumu izmaksām. Domā, šitas? Tā līdzināt, piemēram, nu jā, pumpa, parastajiem komercijiem. Es redzat, ka nav paklāja atrastināšana un lietošana. Tūdai mēs redzēsim arī vai elektro? Oficiālo delegāciju. Nu, kas elektrosistēma, lidmašīnas visu uzpildē. Tad aprīmā to spēlēt. Kas kā ierāk?
notiks otra svinīga sagaidīšana. Ņemot vērā augsto viesa statusu, šeit viņu sagaidīs valsts prezidents. Ramons Vejons, kas vēlāk viņu sveiks arī pie Rīgas. O, ar M4. Citkārt, lidostā ir iespējams. Nē, bet es zinu, tas ir M4. Ar zemāku rangu pārstāvjiem. Viņi iet ar M4. Ja mēs runājam par Vatikānu vadītāju, tad... Ar pasaules slavenākajiem pišķikiem. Ņemot vērā lielo ietekmu pasaulē, par spīti mazajiem Vatikāna lielumam. Viņš tiek uzskatīts par ārkārtīgi svarīgu līderu un nevelti ļoti pie... Karaļu mašīnas. Vatikānu, apzīmējot šo te svētā Pētera pēstniecības troni. Es jau minēju, ka Vatikāna saimnieks īpaši cenšas pasvītrot vienkāršību. To var redzēt arī šobrīd. Es šķiet, ka jau redzēju mašīnu. Jā, arī jūs to tagad redzat, kurā ceļos tālāk Romas katoļu baznīcas vadītājs. Viņš uzstāja uz vienkāršu, parastu, vislētākā aprīkojuma automobīli. Tev joņu vajadzēja braukt. Nu, tiesa pavasē brauc ar dažādām automašīnām, tomēr izskatās, ka ir zinām patiklis. Es domāju, jau ir. Autobīls. Mēs ar... Es jau nebiju. Tas ir mūsu. O, iet sagaidīt. Kad jūs duris sakst taisīt? Pārstāvis, kas izkārtojās pie sarkanā paklē, veidojot šo te sagaidītāju rindu. Kas tur vēl tajos sagaidītājos? Daudz. Valsts prezidentam būtu jābūt. Vējonis ir pirmējumi. Nu, te, kur jau ir. Te, kur jau ir. Negāzi tur pirkstiem nek. Es saku, ka tev ir. Nekol tev brīvus tev iekaļ. O. Nevāku redzē. O. Pie trapa jau ir iekārtojies arī valsts prezidents Raimonds Vējons, savukārt protokola vadītāja ir, ja es pareizi viņu atpazīstu, ir devusies augšā. Jā, jūs redzat arī Romas pārsts, rokojamies. Tātad pēc protokola valsts protokola vadītāja aicina viņu svētību izkāpt. A kur sieva? Viņam sievas nav. Nav, jau, tur nav. Katoļu mācītājiem sievu nav un augstāk. Prezidenta sieva. Jūs redzat mums, ka to ir baznīcas galva, virsgana, pavesta Franciska ierodamies Latvijā. Un tagad novirz, un tad sāksies pasaules unāšana. Lielā. Ļoti cilvēkam nokopu pa kopņiem. Nē, es tur vainīgs? Nevmēls niek. Pie trapa viņu sveic valsts prezidents Raimonds Vējons. Divi bērni, Edgars un Oļesja, mēs zinām šos vārdus pasniegt ziedus, tā ir tradīcija visā pasaulē. Ļoti bieži tas tiek darīts tieši tradicionālajos nacionālajos ietērpus, kur man tas ir iespējams. Bet nevarēja kādu lemdotu sameklēt, vai spīdolgi. Valsts protokola vadītāji iepazīstina ar pārējiem sagaidītājiem. Nē, nu viņš nesapratīs, kas tas par vārdu, viņš domās, tas kaut kāda iesauka. Tā ir kaut kā tev pilnvarotā vēstniece pie svētā krāsta. Prezidenti? Vai diktatori kaut kādi jau ir? Ok, atbraucu mājās. Ar Leksus ubrauc. Jūs Stankevičs, Rīgas arhibiskaps, metropolīts. Atbraucu cilvēks, tad, kad viņam arī vajadzēja. Cilvēks atbrūst un čurī atbrūst. Es zinu, es garām, ka tas pērts pārstāvjums. Atbrūst un viss.